Re, viss ēters ir te! Un, lai runātu par valdību, arī pašlaik esam sazinājušies ar politologu Filipu Rojevski. Labrīt! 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 Filip, sakiet, kā jūsprāt, izskatās tā valdības gatavības pakāpe pašlaik? Nu, tā nosacīt izejot finišu taisnē, ko mēs sagaidām pavisam drīz. Jā, es domāju, ka gatavības pakāpe tiešām ir ļoti augsta. Nu, protams, tā aizķeršanās ar vienu ministru, bet tas nav, es domāju, nekas ļoti būtisks. Aptuveni izskatās, ka balsis plus mīnus pietiek, pat ja tur nav pilns, KPV frakcijas sastāvs, vienalga tās balsis tā kā ir, nu drusku tā rezervīte ir. Līdz ar to, es domāju, premjerministra kandidāts var justies tomēr komfortabli un iet uz Saeimu. Jā, jūs jau minējāt KPVLV, kur šīs te viedokļi atšķirās. Jūs prāt, cik liela ir iespēja, ka šī partija tomēr var kļūt par potenciālu traucēklu valdības apstiprināšanai? Nu, tā teikt, stopkrāni norot pēdējā brīdī. Es domāju, ka viņiem te ir tā lieta, kāpēc arī vienmēr tika runāts, ka ir nepieciešams pēc iespējas vairāk balsu, lai nevienam nebūtu iespēja noraut to stopkrānu. Un tagad tas, ko mēs redzam, šie apsvērumi deku parāda sevi, ka viņi nevar noraut stopkrānu valdībai, viņi var izdarīt tā, ka ir varbūt ne tik daudz balsu, cik gribētos, bet vienalga to balsu ir pietiekami daudz, lai apstiprinātu valdību. Nu, balsu varbūt pietiek, tai pašā laikā paši, atļaušos lietot terminu, izgājieni no KPVLV puses. Reizēm liek uzdot jautājumu, ko arī daži ir norādījuši, ka varbūt viņi vispār, tā kā, mēs īpaši negribētu, lai šī valdība tiek apstiprināta. Nu, te mēs varam runāt gan par Dīģa Šmita pēdējo dienu aiziešanu no ekonomikas ministra amata kandidāta pozīcijas, gan arī par izteikumiem, ka koalīcija plāno noņemt Jākaps Straumi no knapa vadītāja amata, par ko savukārt koalīcija saka, ka tā ir nepamatot informācija. Arī dažādi izteikumi starp Aldi Gobzemu un Artu Skaimiņu. Nu, tur tā visa tā mainīgā retorika liek varbūt tomēr kaut kāds šaubīgākiem būt. Kā jums tas viss izskatās? Es domāju, ka tā pa lielam jau visām partijām, kas ir iesaistījušies šajā koalīcijā, nevar teikt, ka šī koalīcija schēma ir tas labākais, ko viņi varētu gribēt un ko viņi grib demonstrēt saviem vēlētājiem, taču esošā situācijā ir tā kā ir, vienkārši šie ir mazāk pieredzējuši un vairāk skaļi. Un vienkārši mēs to, kas notiek partijās iekšēji, vairāk redzam viņu izpausmes, bet es domāju, ka kaut kādas līdzīgas diskusijas notiek arī citās partijās, jo nu, tie kompromisi lieli, kuri ir jāpieņem partijām, lai būtu šajā valdībā. Es nedomāju, ka kāds bija plānojis ap solījis saviem vēlētājiem, ka viņi ies šāda veida valdībā, ko vadīs vienotība ar vismazāko balstu skaitu parlamentā. Es domāju, tas ir gan diskomfortabli, tikai šajā gadījumā viņa diskusijas mēs redzam vairāk nekā citu partiju diskusijas iekšējā. Un sakiet, vai šobrīd neesam nokļuvuši tādā situācijā, kad nu jau šķiet prieks būs par jebkādu rezultātu galvenais, lai ir valdība, respektīvi ņemot vērā šo ļoti ilgo valdības veidošanas procesu, mokošu ilgo, ka patiesībā nu jau diezgan lielas atlaides arī tiek dotas tam, ko sagaida no nākamās valdības? Nu, protams, tas ir diskomfortabli sabiedrībai, jo neviens arī, teiksim, tā negaidīja, ka tā jaunā politika izpaudīsies, ka tika solīta jaunā politika, viņa izpaudīsies šādā veidā, nespējā vienoties, nespējā izveidot valdību un nespējā pieņemt valstiski svarīgus lēmumus, ko mēs zinām budžets un vēlreiz budžets, kas mums pietrūks. Taču es domāju, ka tas atlaides tiek dots līdz balsojumam par valdību, bet mums vēl jāatcerās, ka būs vēl nākušie balsojumi, tas pats budžeta balsojums, kas ir tas pats uzticības balsojums valdībai. Līdz ar to, es domāju, ka mēs vēl gan redzēsim pārbaudījumus, un es neticu, ka tās atlaides tik dots visu laiku. Es domāju, ka tomēr vēlētājs pieskatīs savus tā teikt, favorītus, jeb savus sevis ievēlētās partijas, lai viņas tomēr pildu solījumus.